Nedēļā, kad Latvijas pilsonis Piotrs Aviņš tika iekļauts starptautisko sankciju sarakstā par atbalstu Ukrainas neatkarību apdraudošām darbībām, der atgādināt, kā viņš pilsonību ieguva. De facto jau pirms gada ziņoja, ka iespējamu korupciju saistībā ar 2016. Gada Avena saņemto pilsonību izmeklēja, bet nekonstatēja knap. Birojas gan secināja, Avenam esot izrādīta īpaša pretimnākšana. Par Avena pilsonību lietā fiksētas uzņēmēja Guntara Āvija sarunas ar politiķi Edgaru Jaunupu, kurš savukārt tālāk komunicēja ar pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšnieku Vilni Jēkabsonu. Liecina, ka nav lēmums par procesa izbeigšanu. Sarunās ar Rāvi no Jaunupa izskan, ka kādam vajadzētu iedot desmitnieku, savukārt ar Jēkabsonu viņš plāno saskriešanos, lai padzertu tēju. Taču vēl kādu korupciju visi iesaistītie noliedz gan knap, gan publiski. Šonedēļ Edgars Jaunups publiski paziņoja, ka tagad nožēlojot padomu došanu Avenam pilsonības iegūšanas laikā, jo viņš esot izrādījies Putina sistēmas daļa. Mana iesaiste šajā procesā bija tīri konsultatīva. Es par to nesaņēmu nekādu atlīdzību, man lūdza padomu, es to neatteicu. Un vienīgā nauda, kas ir minēta sarunās šajā sakarā, bijusi saistīta ar sabiedrisko attiecību speciālistu piesaisti, ko viņa draugi Latvijā uzskatīja par nepieciešamu Avena publicātas veidošanai. Es saprotu, ka šis ir jautājums, kur man jālūdz jums man uzticēties, bet tā ir taisnība. Knab lēmumā gan nav redzams, ka pratināšana laikā Jaunus būtu kaut ko stāstījis par sabiedriskajām attiecībām. Un arī pirms gada sarunā ar de facto politiķi sniegtajā skaidrojumā par desmitnieku, tā bija viena teorētiska versija. Vai kaut kādā garā sarunā, kas man ir bijusi ar Ārko, kur šeit jūs man citējat 5 vai 10 sekundes no tās sarunas, tā saruna varbūt ilgu stundu. Cita starpā, varbūt pat citu vispār lietu. Varbūt, kā es teicu, par krīzes komunikācijas kaut kādiem jautājumiem, kur toreiz tik gatavot. Bija kaut kāda frāze arī par naudu? Neizslēdz. Atkal, vai tas ir kaut kas nelikumīgs? Nē. Mana pārliecība, ka ja tāda persona, kā šajā gadījumā Piotrs Aviņš, iegūst pilsonību par krīzes komunikāciju der padomāt, jo tas ir normāli mediju lieta un tamlīdzīgi. Ja, to es arī daloties ar savu tādu, kā lai saka, pieredzi un izprat arī teicu, manuprāt, tas ir gudri. Cik atceros, viņi izvēlējās to nedarīt. Ja, bet nekādu preventīvu, tur publisko aktivitāti par šo jautājumu nesprat. Nu super, nu... Tagad politiskās diskusijas par to, vai Avenam būtu jāatņem pilsonība, ir aktualizējušās, taču vismaz pagaidām bez rezultāta. Pilsonības tematu nekomentēja arī Avens, kurš šondēļ publiski pauda, ka ir pārsteigts un pazemots par augstākā Latvijas valsts apbalvojuma zaudēšanu. Esot jādara viss, lai apturētu asins izliešanu Ukrainā, pauda Avens, taču vispār nepieminēja Krievijas armijas virspavēlnieku Vladimiru Putinu vai viņa atbildību par kara sākšanu. Nekas nav zināms arī par to, kā viens būtu pretojies karam tā pirmajā dienā, kad kopā ar vairākiem citiem uzņēmējiem tikās ar Kremļa saimnieku. Eiropas Savienības sankciju sarakstā Avens nodēvēts par vienu no Putinam tuvākajiem oligarhiem, kurš aktīvi sniedzis materiālu vai finansiālu atbalstu Krievijas lēmumu pieņēmējiem, kas ir atbildīgi par Krimas aneksiju vai Ukrainas destabilizāciju, un guvis no tiem labumu. Viņš sola šos pārmetumus apstrīdēt, taču līdz tam visi viņa īpašumi Eiropas Savienībā tiek iesaldēti. Pret Avenu un citiem ieviesto sankciju praktisko piemērošanu Latvijā koordinē ārlietu ministrija, bet sava loma ir arī finanšu izlūkošanas dienestam. Mēs proaktīvi apkopojām visu šīs sankcijas, visas fiziskās un juridiskās personas un nosūtījām visām sankciju koordinācijas padomē iesaistītajām institūcijām. Tā skaitā tām institūcijām, kas uztur attiecīgos reģistrus. Tā skaitā uzņēmumu reģistrs attiecībā uz uzņēmumu kapitāla daļām, tiesu administrācijai attiecībā uz zemesgrāmatā iekļautajiem datiem, uz nekustamajiem īpašumiem, civilās aviācijas aģentūrai attiecībā uz gaisa kuģiem, jūras administrācijai attiecībā uz kuģiem, un ja viņi konstatē, ka reģistrā, publiskajā reģistrā iekļautā ķermeniskā vai bezķermeniskā lieta, tā skaitā nekustamais īpašums, piedar sankcionētai personai, ir jāaizliedz atsevināt, jebkādā veidā pārdot vai mainīt īpašumu tiesību struktūru šai lietai. Ja kontus sankcionētām personām Latvijas bankas prot iesaldēt visai ātri, citādi izrādījās ar nekustamajiem īpašumiem un gaisa kuģiem. To pierāda Avena piemērs, konstatēja de facto. Zināmākie Avena īpašumi Latvijā ir Klauģu muiža Madonas novadā, kas izrādīta dizaina žurnālos, un Rīgā Valdemāra ielā nesen nopirktā māja, kur Avens plānoja veidot latviešu un krievu mākslas muzeju. Klauģos de facto atbraukšana izraisa apsargu ierašanos, taču viņi paliek aiz žoga un sarunās neielēžas. Helikoptera laukums, tāpēc ar dronu te filmēt vispār pat apkārtnē nedrīkst. Te ir civilās aviācijas aģentūra uzlikusi lidojumiem aizliegto zonu droniem.
visticamāk Pēteris Avents šurp ierodas ar helikopteru. Tāpēc viņš nezin, ka ceļi ir diezgan briesmīgi šurp, lai atbrauktu. Īpašums apkārt lieliem un mazajiem Klaudju ezeriem juridiski sastāv no vairākiem zemes gabaliem. Lai gan sankcijas tika noteiktas jau pirmdien, vēl piekdien liegums bija uzlikts tikai 11 hektārus lielam gabalam, uz kura ir vien mežs. Ekskluzīvās muža saikas ar zemi apkārt tām arestētas nebija. Visticamāk tas tāpēc, ka atbildīgās iestādes rīkojās ļoti formāli. Arestēja zemesgabalu, kur redzams Avena vārds, jo ziņu ir nostiprināta apbūves tiesība. Pārējai zemesgabali Avenam pieder caur daudzpakāpju schēmu – Latvijas uzņēmumu ķēdi, kur galā ir Avenam piederoša Kipras kompānija Abacus Cyprus Limited. Šī pati Kipras firma ir 50% īpašniece Sia Country Heli. Otrs pastarpinātais līdzīpašnieks ir Krievijas uzņēmējs Jurijs Šeflers, kurš norādīts arī kā vienīgais Sia labuma guvējs. Šeflers sankciju sarakstā nav iekļauts. Country Heli nodarbojas ar tai piederošā helikoptera Bell 429 iznomāšanu. Firmas valdes loceklis Juris Sitko, kas de facto apgalvo, ka ir devies pensijā, atzīst. Iznomāts galvenokārt tiek pašiem sev, proti Šefleram un Avenam. Ir gan bijuši arī komerclidojumi, piemēram, tieši ar šo kādreiz par 7,5 miljoniem ASV dolāru pirkto helikopteru no Aglonas uz Rīgu lidojis pāvests Francisks. Lai gan faktiski sanāk, ka pusi no šī helikoptera pieder Avenam, civilās aviācijas aģentūra par to esat uzzinājusi vien pēc de facto jautājuma. Vai tām tiks uzlikts arests, paskaidrojumi de facto pagaidām nesaņēma. Arests nozlikts arī kādreizēja banka sēkai, kur Avens gribēja izrādīt savu porcelāna kolekciju. Māja pieder nodibinājumam Aven Foundation, kura dibinātājs un labuma guvējs ir Avens. Eiropas Savienības padomes regulā norādīts, ka iesaldēti tiek visi resursi, kas ir sankcionēto personu vērtām saistītu fizisko vai juridisko personu, vienību vai struktūru īpašumā, valdījumā, turējumā vai pārziņā. Līdz ar to tas, ka Klaudju muižu un topošais muzejs vēl vairākas dienas nebija arestēti, varētu būt izskaidrojums ar Latvijas iestāžu pieredzes trūkumu šādā situācijā. Neformāli gan skan mierinoši vārdi, ka nekas traks tāpat nevarot notikt. Pārdot šos īpašumus Avens nevarot, jo viņa struktūru konti Latvijas bankās nedarbojoties. Eiropas Savienības sankciju sarakstā iekļauts arī Avena ilgadējais partneris Alfa bankā Mihēls Fridmans, kurš rezidē Londonā, kas viņu nekādos melnījos sarakstos ielikusi nav. Latvijā sankcijas viņu skārušas visai sāpīgi. Konti ir iesaldēti Fridmanam caur Kipras firmu piederošajai Sia Seagull Investments. Šis uzņēmums nesen ir pabeidzis projektu Sībrīz Jūrmalā Majoros, kur bijušā sanatorija saikā ir ierīkoti apartamenti. Vienu no tiem par vairāk nekā 5 miljoniem eiro ir nopircis Fridmans pats. No 17 apartamentiem pārdoti bija 3. Pārdot pārējos vismaz kādu laiku nebūs iespējams.